Re, viss ēters ir te! Bet šodien Eiropas diena. Dažādos pasākumos īpaši akcentēta valsts, kura nav Eiropas Savienības dalībvalsts, bet vēlas par tādu kļūt. Kopā ar Latvijas un Eiropas Savienības karogu, Rīgas pils karoga mastā šodien uzvilkts Ukrainas karogs. Par Eiropas dienas atzīmēšanu plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Līgumu par iestāšanos Eiropas Savienībā toreizējā valsts prezidenta Vairvīķa Freiberga parakstīja 2003. Gada aprīlī Atēnās. Uzrunā tika uzsvērts arī viens no Eiropas Savienības mērķiem – nepieļaut kara atkārtošanos. Mēs šeit izsakam savu vēlmu un gatavību pievienoties Eiropas Savienībai, tādai Savienībai, kas mūs nav paņēmusi ar varu, ar viltu un ar brutālu spēku, bet tāda savienība, kurā mēs nākam no savas brīvas gribas. Un pēc 19 gadiem šodien šādu vēlmi izsaka Ukraina. Šodien ir jau 75. diena, kad Ukrainas tauta cīnās ar krievu agresiju. Eiropas centrā asiņains krievu diktators nolēma atkārtot padomju vēsturi, bet Ukrainas tauta nolēma par labu Eiropas vērtībām un Eiropas nākotnē, un par tādām tiesībām Ukrainas tauta tagad maksā ar asinīm. Izrādot atbalstu, Rīgas pils svētā gara tornī šodien plīvo ne tikai Latvijas un Eiropas Savienības, bet arī Ukrainas karogs. Deklarācija, kas kara darbības starp Eiropas nācijām padarītu teju neiedomājumu, Francijas ārlietu ministrs Roberts Šulmanis publiskoja 1950. Gada 9. maijā. Kopš tā brīža Eiropas Savienības valstis šajā dienā rīko dažādus pasākumus, un no 2004. Gada to dara arī Latvijā. Gandrīz visas Eiropas dienas aktivitātes šogad ir kaut nedaudz saistītas ar solidaritātes un atbalsta izrādīšanu Ukrainai. To uzsver arī grāmatas Ukrainas vēsture atklāšanas pasākumā. Grāmatas atklāšanas datums 9. maijs nav nejaušība. Tā, diemžēl, ir dažādu iekarotāju tēze, ka Ukrainai nav sava vēsture, un to paši teikuši arī par Baltijas valstīm un daudzām citām valstīm. Patiesībā Ukrainas vēsture ir ārkārtīgi daudzveidīga, interesanta un neparasta. Eiropas komisijas Eiropas mājā šodien tiek locīti miera baloži, bet te jau visās Latvijas skolās tiekot pildīti Eiropas eksāmeni. Trīs dienu laikā to izpildījuši vairāk nekā 30 tūkstoši iedzīvotāju. Rīkotāji paredz, ka varētu tikt sasniegts jauns dalībnieku skaita rekords. Jautājumi ir par visu, kas mums notiek apkārt, par kultūru, par sportu, par mūziku. Šogad Eiropas eksāmens arī ukraiņu valodā ļoti aktīvi kārto arī Latvijā dzīvojošie ukraiņi. Nelielo eksāmenu šodien vēl var pildīt līdz 9:00 vakarā, uzsver rīkotāji. To var izdarīt mājaslapā esmāja.lv. Dāvids Frenefelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.